Labdien, cienījamie kolēģi! Tas, kas man šodien ir uzdevums, un varbūt kas mums visiem ir uzdevums, tas ir aprunāties par to, kā mēs dzīvojam un kā mēs strādājam Latvijā un cik mēs esam atbildīgi Latvijā. Un faktiski jau mēs skaidri zinām, ka ārsti pašreiz tā ir iznācis viena no pašiem tiem pirmās rindas, varbūt cilvēkiem, kuri tieši darbojās pret šo Covid saslimšanu. Un ja mēs arī to darbojamies, ja mēs saskaramies ikdienā ar to, tad mums ir jāpasargā pirmkārt sevi, bet otra lieta, kas laikam ir tagad tas lielākais vispār pasaules izaicinājums un arī mediķi izaicinājums, ārstu, māsu izaicinājums, māsu palīgi izaicinājums, faktiski visu veselības aprūpas darbinieku izaicinājums ir šī solidaritāte un mūsu pacientu un tuvinieku pasargāšana. Un tādēļ tas, ko es ļoti aicinātu, un varbūt mums dažreiz ir pārpratumi, un mēs arī saprotam, mums vienmēr mēs mazliet baidamies no visa tā nezināmā un daudzām citām lietām, bet ko mēs tiešām ļoti vēlētos vēlreiz un vēlreiz uzsvērt, un es personīgi, Andrejs Ērglis, vēlētos uzsvērt, ka mums vajadzētu visiem obligāti izvakcinēties. Un kas tā vakcinācija, kas ir tiešām lielā mērā, ir biļete brīvībai, mūsu visu brīvībai, to, ko mēs visvairāk vēlamies. Un ne tikai brīvībai, arī veselībai. Un man jāsaka tā, ka nu, man ir iznācis tā, ka es esmu piedzimis ārstu ģimenē, es esmu audzis ārstu ģimenē, un es dzīvoju ārstu ģimenē. Un man bērni nodarbojas gan ar medicīnu, man ir faktiski mamma un viss tā apkārt. Un jāsaka tā, ka nu, man ir tāda ziņā liela laime, ja visi ģimene ir vakcinēta, un mēs jūtamies, un kundze ir, un mēs jūtamies ļoti droši. Un tas ir tas, kas man liekas ir ārkārtīgi svarīgi. Un tā vislielākā lieta ir tā, ka mums ir jāsaprot to, ko teica pašreiz Romas pāvests, ka faktiski tā ir tiešām domāšana par citiem cilvēkiem. Tā ir solidaritāte. Tas nav tikai par to, vai es esmu vesels. Tas ir par to, vai es nevaru kādam kaut ko slikt un ļaunu nodarīt, negribot nodarīt. Patiesību sakot, mēs nezinām, vai mēs esam vai neesam jau vairs nevis draugi saviem pacientiem, bet ienaidnieki. Jūs saprotiet, ka ja mēs nevakcinēsimies, ja mēs nebūsim veseli, tad pēc būtības, pat ja mēs pārnēsam, skaidrs, ka mums jāturpina visas tās pārējās lietas, un pat ja mēs pārnēsam šo vīrusu, mēs pēc būtības pasargājam, tomēr šādā veidā daudz mazāk slimodami mūsu pacients. Un godīgi runājot, tas ir ētikas jautājums. To pāvests teica, tas ir ētikas jautājums. Tas ir jautājums par to, kā mēs uztveram dzīvi. Un es tiešām ļoti aicinātu šo solidaritāti. Tad ir tās lietas par to, ka vakcīna varētu būt un viss kaut kādā veidā kaitīgi. Vai šis par šiem informācijas RNS-iem, kas nevar ietekmēt jūsu DNS nekā. Faktiski īstenībā tas ir, es tiešām varu atsaukties uz profesoru Indriķu Muižnieku, universitātes rektoru, vīrusu ārkārtīgi labi pazinēju un daudzām citām lietām arī šo daļiņu pazinēju. Tur, tas ir īstenībā šīs jaunās vakcīnas ir tehnoloģisks izrāviens. Tur jums nekā to nevar tie stāsti par to, kā viņi varētu ietekmēt jūs vai kādu citas lietas, jūsu šūnas vai kas viņi nenopietni, tāpēc ka viņi nav iespējami. Un skaidrs, ka mums vienmēr var gadīties, mums var būt rokas apsārtums, mums katrs kā citādi reaģējam. Nu, tas ir zināms upurs, ko mums ir jānes. Ko mums ir jānes kopējās veselības labā, ko mums ir jānes mūsu tautas labā, ko mums ir jānes mūsu brīvības labā. Tas ir tieši tādas pašas brīvības cīņas. Te nav nekas cits absolūti un vienkārši brīvības cīņa mūsu Latvijai. Tādēļ es tiešām ļoti sirsnīgi aicinu visus medicīnas darbiniekus, sākot ar ārstiem. Beidzot ar ja visiem, kas ir iesaistīti, vai tie, kas, kaut vai tie, kas mums palīdz uzkopt telpas un nerunājot par medicīnas māsām, par ārstu un māsu palīgiem, par visiem slimnīcas darbiniekiem. Es ļoti sirsnīgi lūdzu jūs, pat es teiktu, piedalīties šajās mūsu brīvības alku realizēšanā un vakcinēties. Un lai jums ir labs un laimīgs jaunais 2021. Gads.